Re! Viss ēters ir te! Un deportācijas šodien pieminēja arī Eiropas parlamentā Briselē. Ne tikai tās, kas notika 1941. Gadā, bet arī pavisam nesenas notikumus. Putina režīms uz Krieviju taiskaitā uz Sibīriju un tāliem austrumiem deportējis miljonu Ukraiņu okupētajām teritorijām. Vairāk no Briseles, Ilze Nagla. Solidaritātes laukumā Eiropas parlamenta priekšā vairāku stundu garumā tika lasīti deportēto vārdi no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Moldovas, Ukrainas, Polijas, Čehijas, Ungārijas. Un tos lasīja dažādu tautību cilvēki. Šāda publiska atceres ceremonija tiek organizēta jau otro gadu pēc kārtas, taču šoreiz tam ir jauna, daudz aktuālāka toņa kārta. Diemžēl deportācijas ir atgriezušās Eiropas kontinentā. Tas, ko redzam tagad, atšķirīgi skaitļi, bet Krievija pati teikusi, ka viņi pārvietojuši 1 miljonu Ukraiņu uz Krieviju, ieskaitot Sibīriju un reģionu tālajos austrumos, ieskaitot 200 tūkstošus bērnu bez vecākiem. Tas nozīmē, ka viņi tiks adoptēti un būs vairāk Krievu Ukraiņu vietā. Instead of Ukrainians. Mūsu ciešanas, mūsu vecāku un vecvecāku ciešanas deportācijas iegūst jaunu jēgu un jaunu simbolismu varu. Lai nedzīvotu ilūzijās, ir jāzina pagātne, un par to ir jāstāst atkal un atkal nepagurstoši. Tāpēc Eiroparlamenta deputātiem atvest arī grāmata ar Gunāra Āstras pēdējo vārdu dažādās valodās. Mēs gribam parādīt, ka vēsture zināmā mērā atkārtojas. Astra bija viens no ļoti, ļoti nedaudzajiem, kurš uzdrošinājās tajos drūmajos laikos, kad par katru brīvu vārdu draudēja vai nu cietums, vai psihiatriskā slimnīca, vai vēl ļaunāk cilvēku varēja arī nogalināt. Mūsdien Krievijā notiek tas pats. Es domāju, diemžēl, ka tas ir šobrīd rietumu aptaukošanās faktors. Rietumi savas pārlieku lielās labklājības dēļ ir kļuvuši gļēbi un nevarīgi. Ļoti jācer, ka rietumi varēs pārvarēt savu Putin-Ferstein politiku, Putina sejas saglabāšanas politiku un tam līdzīgi, ka viņi varēs tam veiksmīgi pretoties un dot Ukraiņiem pietiekoši daudz ieročus, lai Ukraiņi šo savu taisno karu spētu uzvarēt, un līdz ar to arī rietumu civilizācija beigās atmostos. Ilze Nagla, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.